Ministrs kungs, paldies, ka piekritāt un atradāt laiku intervijai. Esat sācis savu kadenci, jāteic, tādā visai sarežģītā laikā. No vienas puses, pasaule saskarās ar vēl nebijušiem drošības izaicinājumiem, no otras puses, visā pasaulē arī aizsardzības nozare piedzīvo tādu tā kā savu renesansi. Kā ir vispār strādāt kā ministram šajā laikā, un kādi tad ir tie jūsu galvenie 3 uzdevumi, ko jūs pats sev esat izvirzījuši šajā savā pilnvaru laikā? Jā, paldies, arī prieks būt uz interviju un apmainīties arī domām un pastāstīt arī par prioritātēm un ne tikai. Protams, ka mēs dzīvojam izaicinošā un sarežģītā laikā. Un, kā jūs arī teicāt, aizsardzības joma noteikti ir tā joma, kas nodrošina sabiedrības drošību, mūsu ārējo drošību, bet ne tikai, ko mums, protams, sadarbībā arī ar citām institūcijām, mums tiešām ir jādara viss, lai mēs būtu tiešām droši un aizsargāti. Un, respektīvi, līdz ar to arī ministra atbildība uzņemšanās ir ļoti atbildīga, protams, ka ir ļoti intensīva. Un skaidrs, ka arī tie lēmumi, kas tiek pieņemti šobrīd, viņiem ir arī noteikti tālējošas arī sekas tieši tā, lai mēs visi būtu aizsargāti arī nākotnē, gan tagad, gan nākotnē. Un arī izejot no šīs kopējās plašākās, teiksim tā, prioritātes, skaidrs, ka ir arī šie tie apakši uzdevumi, kas ir jāveic. Tas ir vispirms mums, protams, ka kaujas spēju stiprināšana, gan tīri kvalitatīvā ziņā, bet nenoliedzam, ka arī tīri skaitlīguma ziņā, kas mums ir jāpastiprina. Otrs ir tas, kas ir visaptvaroša valsts aizsardzība, respektīvi mums ir jāiesaista arī sabiedrība pēc iespējas plašāk. Te ir gan valsts aizsardzības dienests, gan valsts aizsardzības mācība, gan ar lielā mērā viss, kas attiecās uz civilo aizsardzību, arī kopdarbībā ar iekšlietu ministriju, gan ar industrijas iesaistīšanu, tā kā skaidrs, lai sabiedrība būtu iesaistīta, lai mēs gan varētu aizstāvēt sabiedrību, gan kopā sabiedrību aizstāvēt valsti. Un trešais ir viss, kas attiecās uz mūsu tiešo sadarbību ar sabiedrotajiem. Es teiktu, gan sabiedrotais Ukraina šeit, jo Ukraina arī karo mūsu karu, tāpēc Ukrainai ir jāpalīdz visiem iespējamiem līdzekļiem, bet vienlaikus arī, protams, ka tiešā veidā sadarbība ar mūsu sabiedrotajiem NATO ietvaros. Šeit ir NATO spēku klātbūtne, tā ir jāpalielina. Šeit mums jādara mūsu mājas darbi, to mēs arī veiksmīgi darām, bet, protams, ka šie mājas darbi noteikti vēl ir virkni, kas ir jāveic, lai arī pēc iespējas plašāk būtu arī mūsu sabiedroto klātbūtnē. Mēs runājam par NATO sabiedrotajiem, bet tajā pašā laikā noteikti arī Eiropas Savienības ietvaros ir iespējas un potenciāls, kur mēs varam stiprināt šo savu sadarbību gan militārās industrijas attīstības ziņā, gan militārās mobilitātes attīstības ziņā, gan kiberdrošības nodrošināšanas jautājumos. Tā kā skaidrs, ka šeit šie formāti arī ir vairāk, gan NATO un Eiropas Savienība, gan arī reģionālie formāti ar mūsu partneriem šeit reģionā. Par reģionālajiem drošības izaicinājumiem, ja mēs runājam, tad mums te arī pēdējo nedēļu laikā daži lasītāji gan rakstīja, gan arī zvanīja un interesējās par tādu lietu, kad šie pēdējie hibrīdu uzbrukumi, jeb hibrīdu uzbrukumu sērija, kas bija vērsta pret Baltijas valstīm. Ne tikai Baltijas valstīm, tostarp arī mūsu skandināvu kaimiņiem. Plus vēl tam visam daži eksperti sabiedrībā norādīja, ka mums visiem ir jāgatavojas sliktākajam. Tad varat paskaidrot, kas tas sliktākais ir un cik mēs esam gatavi tam sliktākajam? Es negribētu šeit dramatizēt, bet jāatcerās ir to, ka tas sliktākais vai tie sliktākie scenāriji, protams, ka saistās ar to, ka mēs dzīvojam kaimiņos blakus agresoru valstī. Agresoru valsts, kas ir uzsākusi brutālu agresiju pret savu kaimiņu, šajā gadījumā, protams, pret Ukrainu, bet kas ir absolūti, teiksim tā, nav atteikusies no savām imperialistiskām tendencēm vai refleksiem. Un līdz ar to, protams, ka šeit ir kaimiņš, kas ir pietiekoši spējīgs un spēcīgs, nenovērtēsim par zemu, un vienlaikus, kuram, diemžēl, ir šīs imperialistiskās tradīcijas un instinkti. Par Krieviju runājam. Par Krieviju runājam, tieši tā, protams, par agresoru valsts Krieviju. Un, protams, kad ir otra valsts, kas ir faktiski Krievijas protektorāts vai satelīts, vienalga, kā mēs šeit to definējam, kur pašpasludinātais vadītājs faktiski ir anektēts de facto no Krievijas puses un daudz lietas, ko arī šī valsts, šajā gadījumā Baltkrievija, dara. Skaidrs, ka arī ar Krievijas, teiksim tā, ziņu, lai neteikt arī ar motivāciju. Šeit mēs runājam, protams, par hibrīda faktisku uzbrukumiem, šajā gadījumā nelegālās migrācijas izmantošanu kā instruments, kā ierocis, bet ne tikai. Tā kā skaidrs, ka šie hibrīda uzbrukumi vai hibrīda apdraudējumi gan hibrīda telpā
attiecībā uz nelegālu migrāciju, kibertelpā, gan attiecībā uz arī, teiksim, kritisko infrastruktūru. Skaidrs, ka tie visi ir jāņem vērā. Respektīvi, tā kā šeit šie sliktākie scenāriji asociējās ar šādu te kaimiņu vai kaimiņiem, un tas noteikti nekur nepazudīs. Mēs savu kaimiņu neizvēlamies, tā kā skaidrs, ka mums jābūt ir gataviem. Protams, ka daudz šīs lietas ir konkrēti, apzināti, koordinētas. Ir, protams, kur varbūt mums ir grūtāk izdarīt precīzi, teiksim tā, vispārinājums par to, ka aiz tā stāv tieši Kremlis vai Putins, bet pilnīgi skaidrs, ka te ir valsts, no kuras mēs varam saņemt dažādu veidu apdraudējumus un dažādu veidu rīcības. Tā kā šeit jau pat nav varbūt svarīgi, ka mēs tieši vai netieši pierādām to tiešo sasaisti, bet skaidrs, ka kaimiņš, kas ir agresīvs attiecībā pret saviem kaimiņiem, kas ir gatavs izmantot dažādus instrumentus, no to ir jārēķinās. Kopumā es absolūti varu teikt, ka mēs esam gatavi šiem izaicinājumiem. Vienlaikus jāatcerās, ka valsts un sabiedrības aizsardzība tas ir ikdienas uzdevums, ka mēs šo savu aizsardzību būvējam ikdienā un ka nekad nebūs tā, ka teiksim, tā nebūs vēl ko uzbūvēt, pielikt, pastiprināt, pilnveidot. Un pilnīgi skaidrs, ka teiksim, šie hibrīdu uzbrukumi kārtējo reizi tikai apliecina, ka tas spektrs, kādā veidā pret mums var vērsties, ir ļoti plašs. Un ka mēs ļoti esam varbūt sagatavotāki tām vakardienas, teiksim, tā izaicinājumiem un apdraudējumiem, bet salīdzinoši sarežģītāk ir būt gataviem pilnīgi visam tam, kas varbūt salīdzinoši kaut kādā jaunā formātā nākt rītdien. Bet tā gatavība ir jāstiprina gan caur situācijas monitorēšanu un uzraudzību, un arī tā skaitā caur izlūku informāciju, tā skaitā ir, protams, ar mūsu sabiedrotēm, gan nenoliedzami arī paralēli stiprinot konkrētās spējas konkrētiem izaicinājumiem. Kāds ir kaimiņu mērķis, teiksim, tā, šo visu darot? Kaimiņu mērķis ir noteikti plašāk destabilizēt situāciju. Es domāju, ka kaimiņš kā Krievija vienmēr ir vērsusies pret normās bāzēt kārtību, vai tas ir reģionāli, vai tas ir globāli, jo kaut kur arī, teiksim, šāda kārtība, kas ir nestabila plašāk, protams, kad it kā dod iespējas tās savas imperialistiskās tendences, agresīvas valsts tendences arī īstenot komfortablāk, vienkāršāk nekā tad, ja teiksim, sistēma kopumā ir sakārtota, normāls bāzēt, līdz ar to tās manevru iespējas priekš šādām agresoru valstīm tad ir mazākas. Tā kā šūpināt situāciju, padarīt to nestabilāku, izmantot dažādus resursus, tā skaitā ne tikai ar savām rokām, bet to, ko mēs redzam vai nu ar Baltkrieviju, vai nu arī tuvajos austrumos, arī noteikti dodot iespēju instrumentus arī citām, teiksim tā, spēlētājiem vai valstiskiem vai nevalstiskiem. Protams, šādējādi destabilizējot situāciju, šādējādi lielā mērā dodot sev iespēju tās imperialistiskās agresīvās tendences arī īstenot, teiksim tā, aktīvāk. Jo skaidrs, ja sistēma ir sakārtot, tad arī ar agresiju ir daudz grūtāk, teiksim tā, viņu realizēt. Īstenot savas imperialistiskās ambīcijas, tas ir īstenot vienkārši radot sliktākus dzīves apstākļus, vai īstenot tos tā, ka būtībā šie te visi hibrīdie uzbrukumi, ka tas ir gatavošanās kaut kam plašākam, proti, iespējamai kaut kādai tālākai situācijas eskalācijai. Jo vēlreiz es negribētu dramatizēt situāciju, ka šobrīd mums uzreiz jāgatavojās, teiksim, jau tūlīt tiešām sliktākiem pašiem scenārijiem, bet mums jābūt gataviem tiem sliktākiem scenārijiem. To arī vēlreiz es atkārtošos. Respektīvi, scenāriji noteikti ir šobrīd vairāk mēs redzam tie hibrīdi plāksnē. Tas ir tieši tā nelegālā migrācija, tie ir absolūti kibertelpas, teiksim tā, uzbrukumi un, teiksim tā, vēršanās pret mūsu drošību. Noteikti tas, ko jūs minējāt, arī, ka beigās jau tas ir tāds, zināms, politiskās gribas, teiksim, cīņa, un tie ir arī vēlme šūpināt kaut kādu sabiedrības pārliecību. Un, respektīvi, protams, kad arī kara darbība nav tikai šī kinētiskā komponenta vai hibrīda kara komponenta, tā ir lielā mērā arī par sabiedrības prātiem un sirdīm. Tāpēc vēlreiz es domāju, ka mums ir tā gatavība jāstiprina dažādos līmeņos, tāpēc nevēl jau šī iekšējā un ārējā drošība viņi vienmēr iet kopsolī, ka mums ir jābūt gataviem. Vēlreiz, scenāriji var būt, protams, dažādi, mums tiem scenārijiem jābūt gataviem, bet es negribētu arī šobrīd, teiksim tā, izteikt dramatiskākos scenārijus, tāpēc, ka mēs esam gatavi kopā ar sabiedrotiem aizstāvēt katru centimetru, un tā ir daļa gan no mūsu aizstāvēšanas, gan ir daļa no mūsu atturēšanas. Jo tai atturēšanai ir jābūt proaktīvai, ka mēs esam gatavi aizsargāties kopā ar sabiedrotajiem, un respektīvi tā ir daļa no atturēšanas, ka tie sliktākie scenāriji arī līdz ar to nenotiks, jo viņi tiks atturēti. Par pašu gatavību aizsargāties Latvija līdz 27. gadam ir atņēmusies aizsardzībai veltīt 3% no iekšzemes koprodukta. Vai jūsuprāt šos
izdevumus nevajadzētu audzēt straujāk, varbūt ātrāk kā līdz 27. gadam? Kopumā tieši šeit ir absolūti gan sabiedrības atbalsts, gan arī mūsu valdības koalīcijas vienprātība par to, ka mums ir jāstiprina iekšējā un ārējā drošība. Tātad tiešām finansējums ir ļoti svarīgs. Vienlaikus, protams, ka tam finansējumam viņam ir arī savu loģiku tajā savā pakāpeniskumā, jo mēs arī vienlaikus īstenojam daudzas aktivitātes, arī plānojot šo finansējumu. Un, protams, ka var teikt, ka būtu vēl lieliski, vēl vairāk, bet man šķiet, ka šeit absolūti ir savu loģika, ka mēs šādā veidā palielinām savu finansējumu, bet vienlaikus atkal šo finansējumu mēs palielinām pakāpeniski, bet ievērojam. Respektīvi, mēs runājam 2024. gadā par 2,4%, tad 2,5% 25. gadā, 2,75% 26. gadā, 3% 27. gadā, plus vēl arī papildus tam visam ir šis 1 miljards ārpus šī budžeta, kas ir tiešām domāts pretgaisa aizsardzības sistēmai. Tā kā es domāju, ka šobrīd šis finansējums ir ļoti nozīmīgs, lai mēs veiktu arī šo spēju stiprināšanas, teiksim tā, kursu un aktivitātes, un noteikti, ja situācija mums spiedīs, mums būs nepieciešams vēl konkrēts komponents stiprināt, tad noteikti arī valdībā šī iespēja par to arī runāt, kas vēl būtu nepieciešams. Vai tas ir ārējās drošības stiprināšanā uz robežas, vai tas ir konkrēto spēju vēl pastiprināšanā. Tā kā es domāju, ka šeit noteikti arī vēl ir iespējams kādā brīdī par to arī diskutēt, bet šobrīd ir pilnīgi skaidrs, es domāju, šis ļoti sistēmiskais, prognozējamais, teiksim tā, finansējums, kas sevī paredz arī papildus vēl tiešām šos akcentus, kā šajā gadījumā pretgaisa aizsardzības stiprināšanu. Jūs jau pieminējāt, ka sabiedrība šobrīd novērtē šo valsts gatavību ieguldīt savā aizsardzībā un ir gatava arī par to maksāt. Jūsuprāt, tie 3% tas būs tas, pie kā mēs paliksim, bet tomēr, ņemot vērā, kāds mums ir tas kaimiņš, ar kādām ambīcijām, tad iespējams šim finansējuma apmēram ir jāaug straujāk. Piemēram, Polija ir paziņojusi, ka tās finansējums aizsardzības izdevumiem būs krietni lielāks. Es domāju, ka par to ir vērts runāt. Es domāju, ka par to ir vērts tiešām arī kādā brīdī to apsvērt. Un iespējams, ka tas ir jādara pat tuvākajā laikā, bet šobrīd mēs pieturamies pie tā, teiksim, tā uzstādījuma, kas mums ir noteikts ar valsts aizsardzības finansēšanas likumu, par ko mums ir vienošanās, kas ir vienošanās gan šajā gadījumā par ārējo drošību, bet vienlaikus saprotot, cik svarīgi mums ir iekšējā drošība, to arī iekšējā drošība ir jāstiprina. Tā kā kopumā drošībai, jebkurā gadījumā finansējums ir palielināts gan ārējā, gan iekšējā drošībā kopumā. Un, kā es minēju, tad vēl ir gan šīs papildus, teiksim, tā izmaksas līnijas, ko mēs ļoti labi apzināmies, kas ir mūsu, teiksim, izaicinājumi. Un, respektīvi, noteikti arī šeit var būt saruna arī par to, kad arī papildus finansējums, ja tas būtu nepieciešams, par to mēs būtu gatavi arī vienoties. Šobrīd, jūsuprāt, ir vieglāk atrast naudu aizsardzībai vai atrast cilvēkus, kas būtu gatavi aizsargāt valsti? Es domāju, ka šobrīd ir gatavība gan vienā, gan otrā, teiksim tā, jomā. Respektīvi, kā mēs jau tikko runājam, ir šī gatavība dot pakāpeniski arī tiešām lielāku pienesumu tieši finansiāli. Un mēs būtu gatavi arī dot finansiāli lielāku pienesumu, ja šī situācija tiešām mums vēl papildus, kā saka, uz to arī motivētu. Un noteikti par to būtu arī jārunā. Ja mēs runājam par cilvēkiem, tad es absolūti šeit esmu un esmu pārliecināts, ka cilvēki būtu gatavi aizstāvēt savu valsti gan krīzes, gan visās citās situācijās. Tā kā šeit šis patriotisms ir ļoti, ļoti spēcīgs. Cits jautājums, ka konkrētam jaunietim vai cilvēkiem jāizšķirās par izvēli dienēt profesionāla dienestā vai valsts aizsardzības dienestā, bet arī šeit mēs redzam, ka kopumā ir pozitīvas tendences par to, ka cilvēki ir stājušies gan zemesardzē, gan profesionāla dienestā, gan mēs redzam arī brīvprātību valsts aizsardzības dienestu uzsākot. Bet vienlaikus, protams, kad arī šeit noteikti tā motivēšana ir tā iesaistīšana, ka tur vēl ir potenciāls, kur mēs varam uzrunāt gan jaunos cilvēkus, gan ne tikai par to, kad ir jāiesaistās un ir iespēja vēl iesaistīties vēl aktīvāk arī tiešā veidā. Bet absolūti man pārliecība, ka x stundā mūsu visa sabiedrība būtu gatava tāpat kā uz barikādiem aizstāvēt savu valsts, tā kā šeit man šķiet ir gan par vienu, gan otru jautājumu pārliecība, gan finansiāli, gan arī tās politiskās un tautas sabiedrības gribas ziņā, kad mēs aizstāvētu savu valsti. Valsts aizsardzības dienests 2 iesaukums jau ir bijuši. Faktiski jau nokomplektēti. Viena karavīra jau šobrīd iziet šo savu dienestu Sauszemes spēku mehanizētajā kājnieku brigādē. Noslēdzies ir arī otrs iesaukums. Šoreiz abi 2 iesaukumi ir notikuši brīvprātīgi. Nevajadzēja iedarbināt arī šo iesaukšanas sistēmu. Kā kopumā vērtējat
tas ir vajadzīgs, nav vajadzīgs, cik tas ir veiksmīgs un kā ir ar to progresīvo uzstādījumu. Es zinu, ka vēl pirms tā ieviešanas progresīviem bija uzstādījums, ka arī sievietēm līdzīgi kā Izrēlā vajadzētu iziet šo te valsts aizsardzības dienestu. Vairāk jautājumu. Vienlaicīgi. Pamēģināsim viņus arī sadalīt. Viens par valsts aizsardzības dienesta nozīmību. Pilnīgi skaidrs, ka šeit nav ne mazāko jautājumu par to, ka valsts aizsardzības dienestam būt arī izvērstam. Par to arī mēs iestājāmies šajā gadījumā arī progresīvi un es kā aizsardzības ministra kandidāts vēl pirms vēlēšanām par to, ka valsts aizsardzības dienests ir ļoti svarīgs solis, lai mēs šajā ģeopolitiskajā situācijā, izaicinošajā ģeopolitiskā situācijā stiprinātu gan savas spējas, gan tieši tā arī vēl jau vairāk iesaistīt jaunos cilvēkus. Tas būtu arī patriotiskais uzdevums, kurā arī arvien plašākas sabiedrības iesaisti ir, lai mēs tiešām nodrošinātu kvalitatīvu, mērķtiecīgu arī aizstāvību jebkādā krīzes situācijā. Un tas ir noteikti valsts aizsardzības dienesta ir solis uz to, un tāpēc arī tas, kas ir ielikts valsts aizsardzības koncepcijā, respektīvi par to, ka mēs ejam arī jau uz faktiski šiem potenciāli 4028. gadā, kad mēs ejam uz valsts aizsardzības dienesta karavīriem un rezerves karavīriem 31,000 plus 30,000, tas ir 61,000, respektīvi tas ļoti lielā mērā izriet no valsts aizsardzības dienesta ieviešanas. Tā kā skaidrs, lai mēs sasniegtu savus spējas, kvalitatīvu, kvantitīvu, kas arī kvalitatīvu, ļoti svarīga valsts aizsardzības dienesta veiksmīga īstenošana. Otrs ir par to, ka, jā, protams, ka pirmie iesaukumi vai pirmie faktiski iesaistīšana ir bijusi, uzņemšana bijusi ar pozitīvu zīmi noteikti absolūti vērtējama, respektīvi tiešām tas ir nokomplektēts no brīvprātīgiem. Jā, mēs noteikti virzāmies uz to, ka būs gan brīvprātīgiem, būs arī jaunieši, kas tiks atlasīti šajā pēc nejaušības principa, kas varbūt neizvēlēsies uzreiz pēc brīvprātīguma, bet šādas modeļus mēs redzam gan Igaunijā, gan Lietuvā, kurā ir gan viens, gan otrs, un te es absolūti saredzu arī, ja tā var teikt, to pozitīvo pusi, kad ir gan iespēja iesaistīties brīvprātīgi, gan vienlaiks, protams, kad arī ir iesaistīts plašākas sabiedrības grupas, tā skaitā arī caur šiem atlases principiem. Tā kā es absolūti šeit redzu kopumā pozitīvu virzību. Jā, noteikti, ka ļoti svarīgi šajā visā ir sabiedrības atbalsts. Sabiedrība kopumā valsts aizsardzības dienesta ir atbalstījusi, bet, protams, kad noteikti vēl būs kādi jautājumi, individuālie jautājumi, tajā brīdī, kad būs šis atlases princips, noteikti, ka šeit vēl būs jāpārliecina, jāuzrunā, jāveido dialogs ar sabiedrību, lai izskaidrotu, uz ko mēs virzāmies, kāpēc tas ir ļoti, ļoti svarīgi, gan priekš sabiedrības kopumā, gan arī priekš konkrētiem jauniešiem, kas tiek gan uzņemti brīvprātīgi šo lomu, gan arī iesaistās caur šo atlases principu. Bet man šķiet, ka šeit ir visi priekšnosacījumi, lai mēs arī uzrunātu sabiedrību, pārliecinātu sabiedrību, runāt ar jaunieti, jo tiešām šim dienestam ir jābūt kvalitatīvam, lai tas būtu gan sabiedrības interesēs, gan arī vienlaikus jauniešu interesēs beidzot šo dienestu. Un savukārt runā par progresīviem un par sievietēm, joprojām mūsu pozīcija nav mainījusies. Respektīvi, ka, protams, sievietēm būtu jānodrošina šīs, principā, vienlīdzīgās tiesības un pienākums arī dienēt, jā, bet mēs vienlaikus apzināmies to, ka ir politiskais kompromiss un politiskā tomēr, teiksim tā, vienprātība par to, uz ko mēs virzāmies šobrīd. Šobrīd es domāju, ka mēs virzāmies uz to, lai esošajā pieņemtajā likumā arī tikt īstenots kvalitatīvi tāds valsts aizsardzības dienests, kā tas ir šobrīd pieņēmts, bet tas neizslēdz to, ka nākotnē mēs varētu arī runāt par tiešām plašāku iesaisti, respektīvi, ka jau šobrīd ir pozitīvā ziņa absolūti, ka brīvprātīgi 20% no, jebkurā gadījumā vismaz no profesionāla dienesta karavīriem gandrīz jau ir sievietes. Tā kā noteikti kādā brīdī tas var būt gan valsts aizsardzības dienestā caur brīvprātību, bet arī kādā brīdī caur vienlīdzību, gan pienākumu, gan tiesību ziņā. Bet mēs uz to virzāmies, tā kā tas arī citās valstīs ir ar jautājumu zīmi, tepat mums kaimiņos esošajās valstīs, kur tas tiek apspriests. Protams, mums ir Izraēlas piemērs, kurā visi tiek iesaukti vienlīdzīgā kārtā absolūti. Tā kā es neizslēdzu, ka pakāpeniski arī veidot savstarpēju dialogu arī ar citiem politiskiem spēkiem, ka mēs pie tā arī varam nonākt. Pats jau esat ticies ar valsts aizsardzības dienesta karavīriem? Jā, esam ticies. Kāda iespēja ir bijuši? Esam ticies vairāk kārtīgi. Tikko kā bija arī Ādažos, kur tikos arī konkrēti Sauszemes brigādē ar valsts aizsardzības dienesta karavīriem. Un šobrīd, protams, kad tā kā arī es teicu, tie daudzi, viņiem ir
pamatā viss ir izvēlējušies ir brīvprātīgi, tad viņi visi arī turpina aktīvi dienēt, un arī tas kopumā tā nostāja ir, kad viss ir tas, kas ir sagaidīts, un ka tiešām gan ir šī iespēja to savu patriotisko pienākumu izpildīt, gan vienlaikus arī iegūt tiešām ļoti vērtīgas un vajadzīgas prasmes. Jā, protams, nav vienkārši uzreiz šī pielāgošanās, bet kopumā nostāja absolūti ir pozitīva, vismaz ar visiem tiem jauniešiem, ar kuriem es esmu dažādos apstākļos, un man ir bijis tā iespēja aprunāties, un es tiešām izmantoju katru iespēju aprunāties. Kopumā pozitīvi. Jūs jau minējāt gan par šo sabiedrības gatavību aizsargāt valsti, gan arī par nepieciešamību rādīt zinām signālu arī agresoram. Tomēr, ja mēs paskatāmies bieži pie valsts aizsardzībai veltītiem rakstiem internetā vai kaut kādos sociālo tīklu komentāros, tad bieži parādās šis jautājums, cik mēs tur ilgi varam aizstāvēt to valsti, 3 dienas, nedēļu, 2 nedēļas. Ja? Vai jūsuprāt, ņemot vērā to visu lielo darbu, kas jau ir aizvadītajos gados ieguldīts valsts aizsardzībai, mums nevajadzētu mainīt arī šo domāšanas naratīvu sabiedrībā, proti prasīt, cik īsti mēs varam to valsti aizstāvēt, cik dienas, ja? Uz jautājumu drīzāk, ko es darīšu tajā brīdī, ka valsts ir jāaizstāv, un vai es protu aizstāvēt savu valstu kvalitāti? Jā, es domāju, ka mums ir arī šādā veidā savstarpēji jāizglīto un jārunā sabiedrības ietvaros par to, ka mēs esam gatavi aizstāvēt, un mēs aizstāvēsim mūsu valsts no 1. centimetra, par to, ka tiešām šeit nav jautājums, ka kurā brīdī un kā un kas vai ne, bet ka mēs no 1. centimetra aizstāvēsim kopā arī ar mūsu sabiedrotajiem, un sabiedrotie tiešām šeit ir klātesoši, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Vienlaikus absolūti arī stiprināt to sajūtu, ka tas ir atkarīgs no mūsu pašu arī gribas, no mūsu pašu arī vēlams iesaistīties, ka, respektīvi, protams, ka te ir arī viens, šī patriotiskā pienākuma un atbildības sastāvdaļa, bet arī, protams, kad arī tā skaitā, kā mēs veidojam kopumā sistēmu, un šeit ir absolūti šī sistēma gan par rezerves karavīriem, un rezerves karavīri veiksmīgi iesaist, gan, protams, arī par to, ka mēs turpinām aicināt arī zemesardzē iestāties, gan, protams, arī šeit mēs runājam par rezervistu apmācībām, un es domāju, ka daudz cilvēku ar iziet šīm rezervistu apmācībām kļūst par rezerves karavīriem, tā ka es domāju, ka tiešām šie mehānismi arī ir arvien vairāk un vairāk, kas tiek pilnveidot, lai tiešām būtu arī iespējas jau šobrīd apgūt šīs te prasmes, lai krīzes situācijā X stundā mēs arī būtu gatavi spējīgi rīkoties. Bet tas ir tātad gan par gribu, gan par principā sistēmas izveidošanu, par infrastruktūras izveidošanu, ka mēs tiešām esam arī gatavi. Bet kopumā man šķiet, ka tiešām mēs esam tajā pozitīvajā virzībā uz to, ka tas ir par pārliecību, tas ir par nepieciešamību, tas ir par sadarbību kopā ar mūsu sabiedrotajiem, ka mēs esam tiešām gatavi aizstāvēt dažādiem veidiem mūsu zemes 1. centimetru. Un tas ir viens ar ieročiem rokā, bet, protams, jāatcerās, ka tas atbalsts tiem, kas arī aizstāv valsts vai aizstāvēt valsts, tas var būt ļoti daudz un dažādos veidos, tāpēc jau es runāju par šo visaptvarošo valsts aizsardzību, ka tas ir gan ar ieročiem rokās, gan vienlaikus arī citiem veidiem, palīdzot, iesaistoties dažādās civilajās aktivitātēs, respektīvi, kas tiešām nodrošinātu arī to pilnvērtīgo visaptvarošo aizsardzību jebkurā stundā. Kaut kā nodarbojoties ar apgādi. Bet vai šis jautājums tomēr, cik ilgi, tas nav savā ziņā, es saprotu arī, protams, cilvēku dabiskās šaubas, ņemot vērā šim te ļaunumu impērijai, ja mēs tā, ko Krievija varētu nosaukt, kas kāda ir tās resursi un kur kāda ir mūsu resursi, bet tomēr šis te jautājums, cik ilgi, tas nav arī tāds kaut kāds zināmā mērā Kremļa naratīvs, kas tiek iespēlēts vienkārši Latvijas sabiedrībā, lai sētu šaubas par to, ko īsti mēs varam vai nevaram. Es domāju, ka tur tiešām ir kaut kāds elements no tā, ko es jau iepriekš minēju, kad ievies šaubas tajos prātos un sirdīs, jo vēlreiz tas nav tikai par kinētisko, konvencionālo kara darbību, tas lielā mērā tieši tā ir par gribas savstarpējo pretīmstāvu. Ja mums ir griba pretīmstāvēt, tad mēs varam pretīmstāvēt arī
vienalga, cik mēs bijām okupācijas gadus, un var izturēt un uzvarēt. Un, respektīvi, šajā gadījumā varam arī aizstāvēt un pretīm stāvēt ar savu gribu, arī kopā ar sabiedrotajiem, arī neatdodot nevienu centimetru. Tā kā, respektīvi, protams, ka tā ir arī gribu pretīm stāvu un ļoti, ļoti svarīgi. Vienlaiks, protams, ka mums ir jāapzinās arī to, ka, teiksim, laiks ir zināms, teiksim, tāds gravitācijas elements, ka laiks mums ir svarīgs. Laiks mums ir svarīgs tieši tajā ziņā, lai tiešām šeit sabiedrotie būtu klātesoši un lai arī sabiedrotie būtu klātesoši arī, teiksim, krīzes situācijā, ka šeit arī nāk arī atbalsta sabiedroto spēku. Tā kā gan teiksim, skaidrs, ka gan esošie spēki, gan tie, kas mums nāk palīgā, ir ļoti, ļoti arī svarīgi. Tā kā šeit nenoliedzam pilnībā laika komponentu mēs izslēgt nevaram, bet mums noteikti nevajadzētu šīs laika komponentes fokusēties, jo tā griba, ka mums ir gatavība aizstāvēt jebkurā situācijā, skaidrs, ka ir daudz, daudz svarīgāks nekā vienkārši sākt rēķināt tur tikai stundas. Gribas ir vairāk kļūst pēdējos gadus? Īsa atbilde ir jā, jo, kā es jau noteikti vēlreiz atkārtošos, man šķiet, ka krīzes situācijā, pat ja mēs varam atšķirties dažkārt sabiedrībā ar saviem viedokļiem, mēs varam atšķirties politiski, bet tādās krīzes situācijās, kurās es pats esmu bijis kā 91. gada janvārī, tādā brīdī viss tās domstarpības un kaut kādas atšķirības akcentos tiek noņemtas nost. Un, manuprāt, tas mūsu atbalsts, kas bija Ukrainai, sākot no pirmās dienas, no 24. februāra, tas tiek apliecina to, ka ir gan griba, gan gatavība. Un tajā brīdī mēs absolūti esam vienprātīgi un solidarizējamies viens ar otru, kad mums tiešām ir jāaizstāv savu valsts, teiksim, dažādās krīzes situācijās. Tā kā jau lielā krīze, es teiktu tā, manuprāt, ir jo lielāka gatavība un vēlme. Un to jau var apliecināja tas, ka cilvēki tiešām iesaistījās arī zemessardzē, tas, ka mēs tiešām nonācām kopumā pie valsts aizsardzības dienesta, ka tas ir jāievieš, ka tas obligāti šajā gadījumā ir vienkārši priekšnosacījums, lai mēs arī visi iesaistītos vai viens no priekšnosacījumiem. Tā es domāju, ka tas viss ir apliecinājums tam, ka šī griba un gatavība ir noteikti ar pieaugošu līkni, un tā būtu noteikti arī vēl lielāka, ja teiksim, šī krīze kaut kur būtu pavisam mums te tuvumā. Tas, ka Ukrainas karš ir pierādījis, un šis Krievijas brutālais iebrukums Ukrainā, ka lai arī ir ārvalstu politiskais atbalsts, lai arī šī apņēmība piegādāt dažādu veidu bruņojumu krīzes situācijā, kā arī citus kritiskās izēvielas un materiālus, šie loģistikas izaicinājumi mēdz būt ļoti lieli. Ko šajā gadījumā piegādes drošības jautājumu risināšanā ir gatava darīt valsts un kādi varbūt ir tie mūsu plāni? Piegādes drošība noteikti ir viens no svarīgiem elementiem, un tāpēc, ja mēs runājam par spējām, viens, protams, kad ir spējas, respektīvi viss, kas attiecās uz dažādām spējām, kā pretgaisa aizsardzība, kā krasta aizsardzība, kā artilērijas, teiksim, šīs raķešu artilērijas sistēmas, bet vienlaiks, protams, kad arī viss, kas ir saistās ar nodrošinājumu, ar apgādi, ar munīciju apgādi, degvielas apgādi, skaidrs, ka visi šie jautājumi ir ļoti, ļoti svarīgi. Tā kā mēs runājam par plašāku faktiski, teiksim, sistēmas veidošanu, kurā arī šī apgāde, piegāžu drošība ir, teiksim, tā viena no centrālajiem elementiem. Un mēs noteikti esam daudz lietas pozitīvi arī jau veikuši, kur mums arī attīstās mūsu militārā industrija, mūsu apgāde, mūsu nodrošinājums. Un te mēs varam runāt gan par ekipējumu, gan par pārtiku, un ne tikai, teiksim, arī Patrijas, ko mēs redzam, arī tiek jau liktas kopā šeit Latvijā. Tā kā mēs jau pēdējos gados esam daudz arī pozitīvas lietas noteikti veikuši. Bet arī šeit ir vēl papildus elementi gan par to, kā mēs stiprinām pašu savu aizsardzības industriju, gan sadarbībā ar konkrētiem uzņēmumiem, gan arī runājam par potenciālu mūsu pašu, teiksim, kapitāla sabiedrības potenciālo veidošanu, ja mēs sākam arī šeit ražot uz vietas, piemēram, šaujamulveri, vai padarām šīs arī piegādes ķēdes īsākas. Tā kā, respektīvi, lai arī šīs munīcijas jautājums tiktu stiprināts piegāžu drošības ziņā. Tā kā noteikti ir vesela virkne, kur var vēl joprojām pilnveidot un stiprināt arī piegādes drošību, respektīvi, pēc iespējas īsāk, pēc iespējas drošāk, pēc iespējas vairāk tiek saražots šeit uz vietas, un tas ir gan aizsardzības, teiksim, tā nozars un ministrijas uzdevums, gan vienlaiks, protams, sadarbībā arī konkrēti ar uzņēmumiem. Jūs minējāt par šo valsts kapitāla sabiedrību. Es saprotu, ka ir tādas idejas cirkulē, ka tā ir nepieciešama, līdzīgi kā iespējams Skandināvijā, tas pats SAP Bofors Dynamics, lielais šis valsts uzņēmums. Kā jūs to redzat, teiksim, tā, kādai viņai vajadzētu būt, ar ko īsti nodarboties? Jo
lai arī mums šobrīd ir veiksmīgi attīstījusies pēdējos gados šī industrija, tie tomēr ir salīdzinoši mazi uzņēmumi, lai arī inovatīvi un ļoti spēcīgi savā nišā, bet tomēr mazi. Ko tad vajadzētu īsti atrisināt šeit valsts kapitāla sabiedrībai? Protams, ka tas, kas ir valsts kapitāla sabiedrības viens no uzdevumiem, vai būtu viens no uzdevumiem, ir nodrošināt tiešām šīs piegāžu drošības, tā stiprināšanu, respektīvi šīs piegāžu arī ķēdes. Šai gadījumā, kad arī kapitāla sabiedrība būtu aktīvāk iesaistīta pat, šāda nepieciešamo komponentu arī potenciāli īstenošanā šeit uz vietas Latvijā. Ražošanā. Tā skaitā arī ražošanā tieši tā. Tad gan imports, gan ražošana, ja? Vispirms, es domāju, ka mēs runājam par tiem elementiem, kas attiecās uz ražošanu, kopumā arī sadarbībā arī ar uzņēmumiem, kas ir šeit Latvijā, bet skaidrs, ka ir tās jomas, ko varbūt arī vietējiem uzņēmumiem nebūtu viegli nosakt. Kaut vai tieši tā pieminētā munīcijas ražošana, kā būtu viens no tādiem, aspektiem. Un, respektīvi, skaidrs, ka mums jābūt uzmanīgiem, tajā ziņā, ka mēs noteikti nedrīkstam arī, mazināt arī konkurenci, kas ir kopumā industrijā, tā skaitā arī militāra industrijā. Šeit mums absolūti ir jārunā arī ar mūsu militāro industriju, kas šobrīd jau ir attīstījusies un attīstās. Mums, protams, kad ir jābūt ļoti uzmanīgiem, lai mēs arī katru nodokļu maksātāju eiro patērētu tieši tā, lai tas nodrošinātu šo piegāžu drošību, bet tas būtu tiešām pamatot un atbilstoši un caurskatāmi. Tāpēc skaidrs, ka šeit ir vesela virkne uzdevumu, tāds komplekss, kas mums būtu jāizdara, ejot uz šo kapitāla sabiedrību. Bet vēlreiz, izmetot šo apli par to, ka mums, protams, jāņem vērā dažādi faktori, ja mēs runājam par šo piegāžu drošības, piemēram, munīcijas jomā, nozīmīgi, ka mums ir jābūt spējīgiem nodrošināt šo krīzes situācijā. Tāda, protams, kad jādomā arī par tiem instrumentiem, ko mēs varam darīt, un kapitāla sabiedrība tomēr varētu būt viens no šādiem instrumentiem, lai mēs ar šo piegāžu drošību stiprinātu tajās strateģiskās jomās, kur varbūt vietējā militāra industrija saskarās ar izaicinājumiem, lai masveidā to varētu nodrošināt, un tāpēc šeit ir jāiesaistās aktīvāk arī aizsardzības ministrijai kā tādai, ar savu finansējumu, ar savu ekspertīzi, arī ar to potenciālo sadarbību, kas ir izveidojusies arī citām kapitāla sabiedrībām ārpus arī valsts. Es domāju, ka, protams, ka te ir atkal jāskatās, kas ir tas, ko var nosakt jau esošie uzņēmumi, un, kā es jau minēju, konkurences saglabāšana ir ļoti, ļoti nozīmīga, lai mēs neaizrautos to, ka tas kļūst par kaut kādu monopolu. Ne pavisam, jo noteikti ir jāizmanto tas potenciāls, kas šobrīd aizsardzības industrijā ir. Bet, ja mēs skatāmies uz tiem atslēgas elementiem, kas ir svarīgs, tad, protams, svarīgi ir viss, kas attiecās uz munīciju. Svarīgi ir tas, kas attiecās uz loģistiku un uz apgādi, šajā gadījumā tā skaitā uz transportu. Nenoliedzami, ja mēs skatāmies un domājam arī ne tikai par nākotni, bet par šodienu, tad, respektīvi, arī tehnoloģijas ir noteikti ļoti, ļoti svarīgs elements. Visas dronu sistēmas, mākslīgie intelekti, kiberdrošības jautājumi. Tā ir jau šodien, kā mēs jau arī sākām mūsu sarunu par hibrīdu uzbrukumiem. Tā kā tas nav tikai kinētiskajā, konvencionālajā, tā telpā, bet mēs runājam, kā mēs kopumā aizsargājam savu sabiedrību, un te ir noteikti vesela virkne arī dažādi citi elementi, kas ir noteikti arī svarīgi. Gan elektroniskā kara darbība, gan, kā es jau teicu, kiberkara darbība, tie visi jautājumi, kur noteikti mēs varam sadarboties jau ar esošiem uzņēmumiem, bet vienlaikus noteikti šo spēju un kapacitāti vēl arī potenciāli attīstīt. Par spēju attīstību runājot, jā, vēl pagājušajā gadā tika izziņots gan šis vidējā darbības rādījus pretgaisa iepirkums, gan plāni pirkt HIMARS iekārtas, gan arī šīs krasta apsardzības raķetes. Ir kaut kas vēl tāds jauns, kas nav izskanējis? Noteikti pilnveidojums ir pilnīgi visās jomās, un arī tas mans uzstādījums bija tas, kas var izriet varbūt no tā iepriekšējā, ka mums ir jābūt noteikti tehnoloģiski piesātinātiem. Vienībām ir jābūt tehnoloģiski piesātinātām. Respektīvi, tas ir gan par nakts redzamības iekārtām, gan par dažādām, radaru sistēmām tuvējās darbības rādījusā. Respektīvi, tā kā šeit es domāju, ka ir vesela virkne dažādi elementi, ko mēs varam arī stiprināt. Kā es jau tikko minēju, elektroniskā kara darbība kļūst par noteikti ļoti svarīgu elementu. Kā ja mēs runājam par visām dronu un pretdronu tehnoloģijām, noteikti ļoti svarīgi. Bet vienlaikus neaizmirsīsim par pamatlietām, ka viss šīs jūsu arī iepriekš minētās spējas, viņas nebūs, ja nebūs munīcijas. Tā kā arī munīcijas apgāde, loģistika noteikti ir tas, kas arī ir jāstiprina. Tā kā tas spektrs ir, mums, protams, ir tiešām šie ļoti svarīgie elementi, kas stiprina mūsu spējas un kas faktiski ir gan tāda proaktīva atturēšana
un vienlaiks arī proaktīva potenciāla aizsardzība. Ja mēs runājam par tiem pašiem haimārsiem, tas nozīmē, ka šeit mēs varam izmantot tālas darbības, teiksim tā, ļoti precīzas, mērķētas arī raķešu sistēmas. Respektīvi, tā kā skaidrs, ka te ir arī tas, ka ļoti svarīgi ir ieviest, teiksim, protams, ka šīs sistēmas, bet tas ir kopumā par to sistēmisko veidošanu kopumā, vienlaikus apzinoties jau uz ko arī pakāpeniski iet arī modernā kara darbība, kas jau faktiski šobrīd tur jau ir nonākusi, un līdz ar to var ieviest arī šīs sistēmas, kas varbūt nav tik acīm redzams, bet ir ļoti nozīmīgas. Ja mēs runājam par tādu praktisko iesaisti, tad viena lieta, kas īsti nav, bet tagad ir aizsardzības ministrijas paspārnē, tas ir atbalsts sniegšana iekšlietu resoram, proti valsts robežsardzē aizsargāt Latvijas austrumu robežu. Nesen, es saprotu, ir pieņemts lēmums, ka arī NBS personāls varēs iesaistīties šīs robežu žoga būvniecībā. Ir jau pieņemti kaut kādi konkrēti lēmumi, kas paredz, cik daudz cilvēku, ko īsti būvēs, un vai tikai mēs aprobežosimies ar atbalstu sniegšanu robežsargiem, jeb arī uz austrumu robežas ir domātas kaut kādas militārās infrastruktūras būvs līdztekus šim te robežžogam un visam, kas saistīts ar novērošanas sistēmu izveidi. Jā, atkal ja mēs atgriežamies pie tā, ka mēs aizstāvam mūsu teritoriju no 1 centimetra, tad, protams, tas ir gan pret šiem konvencionāliem apdraudējumiem, gan arī pret hibrīda apdraudējumiem, hibrīda uzbrukumiem, šajā gadījumā, piemēram, pret to pašu nelegālo migrāciju. Un pieņemti ir vairāki lēmumi. Viens lēmums ir tas, ka mēs esam gatavi atbalstīt gan robežsardzi, gan policists ar profesionālu dienas karavīriem, ar zemesardzes klātbūtni tiešā pierobežo, respektīvi arī novēršot tiešām šo nelegālo migrāciju, nelegālas migrācijas plūsmas. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs uzdevums, ka mēs tiešām sargājam kopā ar iekšlietu sistēmu robežu. Un tas noteikti arī tiešām šeit jāizsaka vislielāka atzinība gan robežsargiem, gan policistiem, gan zemesargiem, profesionāli dienas karavīriem par tiešām šo darbu, kas tiek veikts arī uz robežas un ka robeža arī tiek sargāta pret nelegālo migrāciju. Tas ir punkts numur 1. Tā, ka šeit ir absolūti arī mēs apzināmies savu līdzatbildību un arī to, ka mēs varam palīdzēt robežsargiem robežu stiprināšanā. Otrs ir skaidrs, ka, lai arī robežu stiprinātai skaitā nelegāla migrācija, ir svarīgi uzstādīt tomēr uz robežas gan, šajā gadījumā mēs runājam par žogu, bet tas nav tikai par žogu, tas ir par monitorēšanas, novērošanas iekārtām, par to, lai tiešām pēc iespējas vairāk mēs varētu novērst arī jebkādu šādas te plūsumus un jebkādu šādu apdraudējumu, kas, teiksim, var izrietēt no mūsu kaimiņiem. Un tas ir gan uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, gan uz Latvijas-Krievijas robežas. Un tāpēc arī pieņēma šis te lēmums, ka tieši uz Latvijas-Krievijas robežas mēs esam gatavi iesaistīties arī tā skaitā arī ar savu inženieru tehnisko kapacitātu un vienībām, ja tas, teiksim, tā ir nepieciešams un, respektīvi, šeit arī palīdzēt izbūvēt arī robežu sadarbībā ar robežsardzi, sadarbībā ar valsts nekustamiem īpašumiem. Šāds lēmums ir pieņemts, un to mēs arī esam gatavi darīt. Un trešais lēmums savukārt ir par to, ka mums ir jārunā un jādomā un jāveicina un jāsāk jau īstenot militārā pretmobilitāte vai militārās pretmobilitātes pasākumi. Mums ir, kā saka, jāpastiprina savu strateģiskais aizsardzības dziļums, un atkal robežas aizsardzība sākās ar 1 centimetru, tāpēc arī mēs runājam par dažādām aktivitātēm, kas nodrošina šo militāro pretmobilitāti, respektīvi pretiniekam pie jebkāda šī potenciāli negatīvā scenārija mobilitāte būtu ierobežota. Neejot detaļās, respektīvi, protams, ka mēs runājam par dažādām aizsardzības, teiksim tā, sistēmiem un līmeņiem, ko mēs ieviešam īstermiņā un arī ilgtermiņā, lai tiešām, teiksim, šī militārā mobilitāte pretiniekam būtu stipri apgrūtināta. Vēl nesen Amerikas Savienotās valstis sāk šo diskusiju par nepieciešamību arī pārējiem sabiedrotajiem ieguldīt vairāk naudas aizsardzībā. Šobrīd mēs redzam Krievijas agresiju Ukrainā, kas ir būtībā karš Eiropā pēc Otrā pasaules kara noslēguma, faktiski agresīvs karš. Lai arī mēs dzīvojam ar šo karu jau 2. gadu, un lai arī NATO samitos izskan šīs publiskās apņemšanās novirzīt arvien vairāk līdzekļus aizsardzības nozarēm,
jāteic, ka ne visās NATO dalību valstīs vēl aizvien ir sasniegti pat šie 2% no iekšzemes koprodukta. Daži eksperti jau ir izteikušies, ka šis skaitlis nekad tā arī netiks sasniegts. Kāds ir jūsu viedoklis par to, vai tiešām tā būs, ka arī vecās dalību valstis nepievilks šo savu latiņu līdz tam līmenim? Es saprotu, ka mēs esam mazāk, mums ir vieglāk pievilkt, bet tomēr, ja mēs runājam par taisnīgu izmaksu sadalu un taisnīgu finansēšanu, tad tas tomēr ir būtiski. Absolūti, es domāju, tas ir ļoti, ļoti būtiski, un tas ir viens par taisnību izmaksu sadalījumu un par šo atbildības vai līdzatbildības uzņemšanos, arī tā skaitā finansiālām, protams, no finansiālām spējām izriet arī tīri militārās un aizsardzības spējas. Tas ir, protams, tieši tā, arī par kopīgu apdraudējumu uztveršanu, par to, ka mēs apzināmies šīs situācijas nopietnību. Un, ja mēs atceramies augstā kara gados, vēl 80. gados, no 16 dalībvalstīm faktiski visas, varbūt ar kaut kādu 1-2 izņēmumiem, bet visām bija šie 2%. Un kopumā vidējais patēriņš no IKP NATO ietvaros bija virs 4%. Bet tas piesumējot arī ASV, kuriem ir krietni lielāks. Arī piesumējot ASV, protams, tajā gadījumā mēs runājam par augstākā kara gadiem. Bet, protams, ka arī šobrīd mēs runājam ir uz tiem 2%, kas ir kopumā, tā kā kopumā, protams, ir, bet tieši tā arī šeit, protams, kad lielu lomu spēlē ASV un ne tikai arī citas, valstis, kas varbūt ir arī gatavas šos 2% iegūt, ir lielās valstis, bet nenoliedzam, ka ir virkne valstis, kas vēl, tā ir nesteidzīgākas vai lēnākas. Es negribētu šobrīd uzreiz šīs valstis kritizēt tādā tiešā veidā, jo daudz šīs valstis, domāju, ir virzībā uz to. Un, ja mēs arī skatāmies, tad jau vēl pirms dažiem gadiem mēs tomēr runājam par, tiešām uz vienas rokas pirkstiem mēs varējām saskaitīt. Tad šobrīd mēs runājam jau no 31 valsts par 11 valstīm. Un tomēr izskatās, ka tuvākos gados vēl virkne arī valstis sasniegs šos 2%. Un vienlaiks, protams, kad ir apņēmība, kad ir tomēr jāmeklē tie veidi un tie risinājumi, kādā veidā arī šīs valsts pārliecina savas sabiedrības. Respektīvi, ka tiešām ir tomēr apdraudējums, kas ir līdzīgs, kā bija augstākā kara gados, ka nebija nevienam šaubu par to, ka jāiegulda aizsardzībā. Vienlaiks, protams, kad arī es domāju, ka ļoti svarīgi ir arī vadošo valstu, šajā gadījumā arī ASV, zinām veidā tāda papildus motivēšana, bet tā arī ir mūsu motivēšana, bet ir, protams, ASV motivēšana, ka, ziniet, tomēr arī Eiropas, tā skaitā valstu atbildība par to, kā mēs aizsargājam Eiropu, ir tā skaitā arī šeit tiešām maksājot šos 2%. Bet sabiedrības ir dažādas, tā kā kāds varbūt šo procesu iet lēnāk. Mums šie jautājumi šeit nekādi nebija, jau pēc 14. gada, ka uz to ir jāvirzās. Skaidrs, ka dzīvot blakus agresīvam kaimiņam, agresoru valstī, mums nav jautājumu par to. Tām valstīm, kas varbūt dzīvo nedaudz tālāk, viņiem varbūt arī nedaudz lēnāk aiziet šī sabiedrības ir pārliecība par to, ka tas tiešām ir nepieciešams jau šobrīd. Bet kopējā virzība ir pozitīva, gan valsts ziņā, kas izvēlās jau tiešām iet uz šiem 2%, gan ja mēs skatāmies tiešām attiecībā uz Eiropas valstīm, tad arī kopējais pieaugums ir bijis pietiekoši nozīmīgs arī pēdējos gados. Tīri finansiāli. Kā ir ar pašu NATO iekšējo vienotību? Jā, ir te divas valstis. Tagad jau bija viena, tagad ir divas valstis, kuras ir tādi īpaši atsevišķi viedokļi. Ir trešā tāda 50-50, kā kurā ir lēmumā. Nesauksim vārdā, bet mēs zinām, par ko mēs runājam. Kā ir vai cik lielā mērā faktiski šie faktori vispār ietekmē pašas organizācijas politiku un attiecīgi arī tos lēmumus, kas tiek pieņemti attiecībā uz drošību? NATO ir 31 valsts, un līdz tās būs. Es pilnīgi pārliecināts, 32 valsts. Arī Zviedrija iestājoties, protams, ir 32 valsts. Skaidrs, ka 32 valsts ir, katrai valstī var būt kaut kādi savi akcenti. Respektīvi, noteikti arī ir diskusijas, un nevienmēr jau pilnīgi viss ir, automātiski. Mēs nonākam bez nekādām diskusijām pie vienprātības. Diezgan, vismaz divu valstu valdībām ir diezgan pro-agresoru valsts politikas, pat varētu tā teikt. Es būtu varbūt atturīgāks vai piesardzīgāks tādā veidā definēt, kāpēc. Tāpēc, kad, ja mēs skatāmies uz lielajiem lēmumiem, respektīvi mēs skatāmies uz Madrides samitu, kurā mēs vienojamies par brigādes lielumu palielināšanu reģionā. Ja mēs runājam par Viļņas samitu, kurā mēs kopumā esam vienojušies par Ukrainas virzību uz NATO, kurā mēs esam vienojušies par reģionāliem plāniem.
tad, respektīvi, tajos lielos jautājumos, kaut vai atskatoties uz pēdējiem tiešām ļoti nozīmīgajiem lēmumiem, vai Madrides samitā, vai Viļņas samitā, tad mēs redzam, ka mēs esam nonākuši pie vienprātības. Jā, caur diskusijām, caur domu apmaiņām, caur kaut kādu akcentu atšķirībām, bet kopumā nevienam nav šaubu par to, ka mums ir jāstiprina mūsu kopējā aizsardzība. Mums ir jāvirzās uz 2%, mums ir konkrēts mūsu, teiksim tā, ienaidnieks šeit, ir apdraudējums. Pat, ja, protams, kaut kur iekšpolitiski mēs redzam dažkārt, ka ir kaut kādas izspēles. Bet atkal, ja mēs skatāmies uz šīm valstīm, tad šīs valstis ir absolūti atbalstījušas Ukrainu. Šīs valstis ir ieviesušas sankcijas pret Krieviju. Un, protams, kad noteikti ir, kā es minēju, kaut kādi akcenti, bet arī esot Ramšteinas formātos jau 2 piedaloties arī pēc stāšanās ministra amatā, man, es teiksim tā, pozitīvā ziņā uzrunāja tas, kad ap galdu bija absolūtā vienprātība par to, kā mēs turpinām savu atbalstu Ukrainai. Un tas nav tikai par NATO valstīm, tas ir par visām NATO un Eiropas Savienības valstīm, plus vēl par valstīm kopumā ir 50 valsts, kas ir iesaistījušās šajā formātā. Un katra valsts definē to, ko viņas turpinās dot, un gan militārā ziņā, gan arī, teiksim, citos jautājumos. Un mēs redzam, kā mēs arī paplašinām un padziļinām šo, teiksim, atbalstu Ukrainai. Respektīvi arī ir veidojās atsevišķas koalīcijas, kā IT koalīcija, kā, teiksim, arī citu veidu koalīcijas, gan militāra industrijas jomā arī koalīcijas. Tā kā, respektīvi, arī šeit ir vesela virkne dažādi veidi, kā arī šī sadarbība, teiksim, tā tiek padziļināta un paplašināta. Jā, jautājumi noteikti paliekās, teica, ir valsts skaits ir pietiekoši plašs. Noteikti kaut kāda redzējuma šeit var atšķirties par kaut kādiem procesiem, bet tajos lielajos jautājumos par to, ka mums kā aliansē darīt, kā visveiksmīgāk aliansē cilvēces vēsturē, es domāju, šeit nevienam nav šaubu par to, ka mums ir jāstiprina tās mūsu kopējās aizsardzības spējas, ka mums ir pretinieks, ka mums tas ir arī absolūti Madrides samitā strateģiskajā koncepcijā par to, ka konkrēti nodefinēts. Krievija ir strateģiskais ienaidnieks apdraudējums, un par to atkal bija vienprātība. Visas valsts akceptēja šo teiksim, tādu definīciju, kur bija nodefinēta, kas ir Krievija priekš mums kā priekš alianses. Ukrainas atbalstam mums vēl ir munīcija, ko dot? Mēs joprojām dodam Ukrainai gan Eiropa, gan arī Latviju, un joprojām mums ir iespējas dot. Un mēs noteikti to arī turpināsim, gan tā skaitā skatoties, kāds ir mūsu pašu, teiksim, tā rezerves un iespējas, gan vienlaiks, protams, arī tas, kas šobrīd ir ļoti svarīgi, arī veidojot kopīgos iepirkumus, gan, protams, attīstot, pie kā mēs jau nonācām, attīstot arī, teiksim, mūsu paša ražošanu, jo, protams, ka mūsu paša ražošana nozīmēs to, ka mēs varēsim nodrošināt gan sevi, gan arī vienlaikus turpināt dot arī Ukrainai. Tā kā man īsta atbilde ir jā, bet, protams, kad ar priekšnosacījumu, ka mēs vēl joprojām turpinām īstenot tos mājasdarbus, kas mums ir jāveic, gan kopīgi iepērkot, gan kopīgi uzsākot aktīvāku ražošanu. Kapacitātes audzēšana, citiem vārdiem sakot. Skaidrs, ka Ukrainai ir jāuzvar. Daļēji, teiksim tā, pārfrāzējot Latvijas radio kolēģu teikto jautājums, kas notiks ar Krieviju, bet šajā gadījumā es drīzāk gribētu vaicāt, kādam ir jābūt Ukrainas atbalstītāju un pašas Ukrainas scenārijiem attiecībā uz Krieviju, jo pašreizējā veidolā ir skaidrs, ka šis karš var vilkties mūžīgi, un acīm redzot par spīti visam Krievijas kabatas, ja tā tēlaini varētu izteikties, ir dziļākas, lai šo karu finansētu, gan apgādātu ar ieročiem, ar dzīvo spēku, ar naudu gal galā, un tas var vilkties vēl vairākus gadus. Vai šajā gadījumā nevajadzētu definēt visiem vienu kopīgu mērķi, un tas kopīgais mērķis varētu būt, nezinu, Krievijas sadalīšana varbūt pa kaut kādiem federāliem subjektiem. Proti šī te decentralizācija. Ukrainai ir jāuzvar. Ukraina cīnās par savu brīvību, Ukraina cīnās par visu mūsu brīvību un vērtībām. Ukraina cīnās arī par normās bāzētu starptautisko kārtību, kas absolūti priekš mums ir, teiksim, izšķiroši, jo mums nav vajadzīgs teiksim, kārtības sistēma, kurā vienkārši spēks ir tas, kas nosaka dienas kārtību. Absolūti. Līdz ar to faktiski šeit ir daudz plašāka vērtība cīņa, par ko Ukraina šobrīd cīnās, gan par savu brīvību, gan par mums, un plašākā izpratnē par to. Līdz ar to Krievija ir jācīš strateģiskā sakāve. Ko strateģiskā sakāve kā minimums sevi ietver? Tas ietver to, ka Krievija nav spējīga īstenot nekādu militāru aktivitāti pret saviem kaimiņiem, ka viņai nav šādas iespējas, ka Krievija tiek sodīti gan šajā gadījumā runājot attiecībā uz kara noziedzniekiem, ka kara noziedznieki saņem savu
pelnīto sodu, ka notiek tiešām šīs tiesvedības un arī tas tiek novests līdz, teiksim, galam, ka Krievija arī maksā finansiāli par nodarītiem postījumiem. Respektīvi, tā kā šeit faktiski, ka Krievija tiešām uzņemās teiksim, tādu šo sakāves nastu, kas viņai liedz gan kaut kādā veidā īstenot jebkādas aktivitātes, agresīvas aktivitātes pret saviem kaimiņiem, gan jebkurā gadījumā rada arī ierobežojums jebkādai vēlmi atkārtot kaut kādas tādas lietas, ka tiešām arī šeit arī tas tiek kredibili īstenots. Plus vēl tam visam, es pat teiktu tā, viens no Krievijas strateģiskās sakāves priekšnosacījumiem vai arī lielā mērā arī tiem rādītājiem būs vēl ciešāka vienprātība NATO ietvaros. Respektīvi, tas, kas jau šobrīd ir arī noticis, kad ir iestājusies gan Somija, gan līdzās iestāsies Zviedrija, gan, protams, arī Ukrainas iestāšanās NATO, kas arī Viļņas samita laikā tika teikts, Ukraina būs 33. NATO dalībvalsts. Tam arī ir jānotiek, un respektīvi tādā veidā, protams, ka Krievijas šī ierobežošana un iegrožošana, viņa arī būs efektīva. Par to, kas notiek Krievijā iekšienē, no tā, kā saka, tas ir, teiksim tā, es negribu teikt otršķirīgi, bet tas arī daļai ir, kā saka, jau turpinājums šai strateģiskai sakāvei, kā tas izpaudīsies un kas notiks ar Krieviju, bet pirmšķirīgi vispirms atbildēt uz šiem jautājumiem, ka Krievija nav vairs nekad spējīga realizēt nekādu agresiju pret saviem kaimiņiem. Viņā nebūs ne mazākā, teiksim, tā vēlme, jo tas, ko viņi būs saņēmusi, respektīvi to ierobežos, un NATO būs vienprātīga arī uzņemot Ukrainu NATO sastāvā. Andris Sprūds, Latvijas Republikas aizsardzības ministrs. Paldies, ka piekritāt intervijai. Paldies, ka atradāt laiku. Paldies jums, un noteikti esam gatavi arī turpināt, arī skaidrojot visus mūsu aizsardzības jomā svarīgos jautājumus, tiešām, lai mēs būtu spēcīgi, aizsargāti, droši. Un, protams, ka te ir visas sabiedrības ar līdzdalību. Tā kā liels paldies arī par interviju.